kā rīkoties cilvēkam, kuram, diemžēl, jau ir ērts piesūklusies? Es domāju, ka visprātīgāk ir doties uz tuvējo uzņemšanas nodaļu vai trauma punktu, to ērci noņemt. Tad to ērcīti var lūgt nosūtīt uz ekspertīzi, uz testēšanu, ko veic Latvijas infektoloģijas centrs. Kā rīkoties cilvēkam, kā sevi novērot, ja, piemēram, nav veikta šī ekspertīze? Ir jāskatās noteikti pirmās 14 dienas, 7-14 dienas noteikti ir jāstāst savu veselību, jo ērču encefalīts var sākties ar parastiem gripveidīgiem simptomiem. Paaugstināta temperatūra, galvas sāpes, kādu muskuļu kaulu laušanas sajūta. Tad tas vainu pāriet pavisam, vai arī sāks tās augtais otrais vilnis pēc kaut kāda bišķiņ tāda miera perioda, kad izpaužās jau kā smagāks, kā tipiskāks šīs ērču encefalīta. Pazīmes, kas ir encefalīts, meningīts un pārējie centrālās nervu sistēmas patoloģiskie stāvokļi. No ērcēm mēs varam dabūt ne tikai ērču encefalītu, bet arī Laima slimību, pret kuru mums nav šobrīd vakcīnas. Kādas ir atšķirības starp simptomiem? Laima slimībai bija pilnīgi citādāk. Tajā vietā, kur ērce ir piesūkusies, parādās tā sauktā nodozā eritēma. Sārts skaists aplis ar vidu baltu vai gaišu ādas krāsā. Ja? Un tas ir pirmais rādītājs, ka tur ir fakts par Laima slimību.